Re! Viss ēters ir te! Valsts policija reidos Zemgales mācību iestādēs šogad visbiežāk pieķērusi nepilngadīgus smēķētājus, bet alkohola reibums tiekot konstatēts aizvien jaunākiem bērniem. Vai nepilngadīgajiem atkarību izraisošo vielu lietotājiem piemēros tikai brīdinājumu vai nopietnāku audzinošu raksturu piespiedu līdzekli? Tas atkarīgs no pašvaldības administratīvās komisijas lēmuma. Narkologi uzskata, ka profilaktiskā novērošana pie speciālista ilgtermiņā sniedz labākus rezultātus. Iegādāties alkoholu, cigaretes vai citas smēķēšanas ierīces nepilngadīgiem ir aizliegts. Tomēr valsts policijas veiktās pārbaudes atklāja aizvien vairāk pārkāpumu. Zemgalē šā gada 9 mēnešos valsts policija fiksējusi 551 pārkāpumu, kas ir par 40 vairāk nekā attiecīgajā periodā pagājušajā gadā. Vai vairāk ir cigaretes? Daudz vairāk šajās pārbaudēs tiek konstatēts, ka jaunieši smēķē un glabā cigaretes un tabakas izstrādājumus. Par to, kāds sots nepilngadīgos likuma pārkāpējus sagaida, lemj pašvaldību administratīvā komisija. Aizkrauklis novadā un Jelgavas pilsētā šogad izskatīto lietu skaits ir gandrīz vienāds. Vairāk nekā 200, tomēr lēmumi visai atšķirīgi. Likums mums tomēr pasaka, ka bērniem līdz 18 gadiem prioritāti ir jāpiemēro šie audzinoši rakstura piespiedu līdzekļi. Un ja tas bērns pie mums ir nonācis redzes lokā pirmo reizi par pārkāpumu kā tādu vispār, nu tad ir šis pirmais brīdinājums, kurš neietekmē viņa tālākās gaitas pieauguša cilvēka dzīvē. Kādreiz mēs vairāk tā kā brīdinājums piemērojām šīs lietās, bet mēs esam sapratuši, ka tas īsti nestrādā, jo jaunieši šo brīdinājumu uztver tā kā, nu, ka viņam nekas nav bijis, tā kā nav sots. Un arī komisijas sēdes laikā mēs arī prasot šo te, nu, vai pirmā reize vai kā, tad noskaidrojās pēc tam, kad jau aizgājas pie narkologa, ka tā nav pirmā reize, kad ir jau, vienkārši pirmā reize varbūt viņu noķer, bet lietojas jau viņš ir iepriekš jau atrāk. Un glabājas un lietojas, un mēs cenšamies šobrīd sūtīt pie narkologa uz konsultāciju. Arī ar vienu narkologu konsultāciju nereti nepietiekot, lai bērns nostātos uz pareizā ceļa un neapdraudētu savu veselību. Tāpēc tiek veikta profilaktiskā novērošana, kas nozīmē, ka veselu gadu bērns reizi mēnesī dodas vizītē pie speciālista. Man gadā ir apmēram 200 apmeklētāju nepilngadīgu. Kā, ja jau pašā sākumā pie pirmā pārkāpuma mēs pievēršam pienācīgu uzmanību, tad tā tendence atkārtoties ir mazāk procentuāli. Ja pirmais pārkāpums ir bijis vienkārši brīdinājums izteikts, tad ātri viens seko kaut kā nākamā reize. Par alkoholu lietošanu fiksēto pārkāpumu skaits gan sarūkot, tomēr lietotāji kļūst aizvien jaunāki. Ir bijuši divi bērni, kuriem ir 11 gadi. Ir bijis viens bērns, kuram ir attiecīgi 12 un 13 gadi. Pašvaldību komisiju vadītāji un narkoloģi norāda, ka, lai izskaust šo tendenci, jāmainās arī sabiedrībai, jo neraugoties to, ka par nepilngadīgo iesaistīšanu draud sots, atrodas cilvēki, kuri bērniem nopērk gan alkoholu, gan cigaretes. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Vidzemes televīzija.